Barošana, Predators, Radio Realitas, GPS uzturētājs, pat procesors, tas ir temperatūras spiediena sensors, temperatūras sensori, gaismas sensors. Tas ir DLFL digi, kurš atkodē LTT signāls. Signāls nāk no SDU šāk. Tā ir radio uztvērējs, radio filtrs un pastiprinātājs, tad kā antena iestājs. Starpkant telemetriju nozīmē neveiksmēm savu zaļu būtu pareizi. Tas ir viss, pirmajam.